Tā puišmeitenes, jaunais video šodien. Nu, klausoties, esmu sācis lēnām filtrēt, kas te notiek Latvijā, kas notiek pasaulē. Skatos visādus. Amerika, protams, ir paši ziniet, cik liela zeme Amerika jaun. Un skatos amerikāņu street preacherus, un, protams, tur tie street preacheri, var teikt, ir, nu, protams, priekš visas Amerikas tas ir maz. Jā, priekš visas Amerikas. Arī tur viņi visticamāk trūkst, bet pietiekoši daudz YouTube'ā, kur es ierakstu, ielieku, un kur nāk ārā tas, nu, viņu šī prīčošana, sludināšana ielās, kur es varu redzēt, varu iedvesmoties, varu pamācīties, varu skatīties kaut kādas tur, nu, visu, kā viņi tur dara, un stili, un veidi, un var sakot, jā, un dažādas tur kā tie plakāti jātaisa, un daudz ko es tur no viņiem saskatījies, un bet tātad sausais atlikums priekš Latvijas, puiša meitenes. Nu tad stāstu jums, kad sausais atlikums priekš Latvijas ir tāds, ka mums Latvijā, jā, ir situācija bēdīga. Kā es teicu, vienreiz gāja kaut kādi pamuļķīši no Ķekavas. Vasaras svētku draudzes, jā, par Rīgu plātījās, ākstījās. Nu, pilnīgie āži, kā Bībele saka. Tad bija kaut kāds kanāls The Starlet vai The Scarlet, kur es arī ar tur redzēju, kur Džeks kaut ko repoja Rīgā, un es pēc tam viņam uzrakstīju, kad nu beidz nepazemo Jēzu, ja, un kas tas viss tur ir, kādi repi, un kas vēl mums tur bija, un tadā kaut kāds tur viens Ukrainis te nesen atpakaļ sludināja Rīgas kaut kāds vecrīgas, kur tur, nu, īsāk sakot, kādi antiņi, nu, piedodiet, nu, nav laikam nekāds rupjais vārds antiņš, tas taču ir, antiņš ir no latviešu folkloras, vai kur, mums taču bija antiņi, vai ne? Antiņš, stikla kalnā, kur tur, vai kāds tur? Tad antiņš nav slikts vārds, es viņu, protams, lietoju kā lamu vārdu, jo ir jāsaprot, ja, ka tie ir antiņi un jefiņi, ja, bet viņi ir no, normāli no latviešu sadzīves literatūras, teiksim tā, ja, un nesākās ar rupjiem burtiem un rupjiem vārdiem, kur kādreiz man bija gadījumi, kad es lietoju, tāpēc šobrīd es varu teikt āži, Bībeles kontekstā āži un antiņi, šur tur Rīgas kaut kādos savu galvu vai degunu pabāzu šārā bija, ja, un darīja kaunu kristumu, ja, ar visiem saviem, nu labi, tāpēc, kāds ir sausais atlikums Latvijā? Redzu, ka arī Amerikā ir tāda fīča, kad šie sludinātāji, ja, netik vien ielās grēciniekiem sludina, bet iet arī pie nepareizajām draudzēm, ja, kā jau es ar minēju, tas Gabe the Street Preacher, kad arī Gabe's tur pie visādām katoļu un greču visām nepareizām baznīcām gāja, un tur arī viņus rāja par to, kad viņi dara tur visu nepareizi un dara pret Dievu un Dieva gribā un lalalā. Tā kā, var sakot, jā, ir divi veidi sludinātāji. Vieni, kas sludina grēciniekiem, un vieni, kas iet arī pie nepareizajām draudzēm ārā, un kā Krievs saka, abličajut, ja? Tātad sludina viņiem un stāsta, ka viņi ir, nu, novirzījušies, ka viņi dara nepareizi vai ir nepareizi, ja īsāk sakot, a Latvijā, tagad es sēžu un domāju, ja, neviens nekur intensīvi neiziet ārā un nesludina par to, ko Bībele sludina. Evaņģēlijs ir tāds grēks, ko Ieva ienesa uz zemes, un tajā piedalījās Ādams, abu šo pirmo cilvēku grēks, jeb šo abu pirmo cilvēku grēka dēļ, ienāca nāve. Cilvēki kļuva mirstīgi. Tātad tevi šodien, Latviet, zemļāk, brat, zjomā, ja? Jelgavnieki, Rīdzinieki, tevi šodien gaida ļoti, kā tās vistas, vienreiz bija tāds, kā tā anekdote, kad Gailis aizbrauc uz pilsētu,
un ierauga šito grillbāru vai ko tur, un viņš saka, mums ciemā vistas trūkst, a tās te karuselī griežās. Nu, Gailim bija baigais pārsteigums grillbārā, kebabā, nu, pie tadžika viņš ieiet un, oh! Tāpat tās šeit mums, ja? Latvijas, tu šodien nomirsti šonakt un aizeji uz Elli, ja? Uz Elli, Elles rats ir iegriezts un griežās. Un šodien, kā es teicu, ik pēc 3 sekundēm kāds uz zemes, ja būs pasaules nomirst, tad jāsadala, es nezinu, kā to visu izrēķināt, bet ciki nomirst Latvijā. Bet ja pasaulē ir tā, kad paiet 1, 2, 3, dvēsele nomirst, skaitam 1, 2, 3, dvēsele nomirst, 1, 2, 3, dvēsele nomirst, pastieties, jau tikko, nu, līdz 9 noskaitījām un 3 dvēseles nomira. A viņas nomira bez Kristus, tad viņas ir mūžībā ellē. Un Latvijā neviens to nepasaka, kad ienāca grēks, tu esi grēcinieks, atgriezies, pārstāji, izbeidz. Ja? A te atnāk, Jēziņš, gandrīz piedod biksīties ielicis, tas jebkurš, kurš par Jēziņu, ja? Tur jātausta, vai viņam pa kulīti jau netek, jau strūkliņi, vai nav jau apmīzies, piedodiet, ja? Jēziņš, ej, Jēziņš, tu zini, Jēziņš šodien, Jēziņš, ai, vai Jēziņš, ja? Un tas ir slapš, ja? Un tad viņš beigās pie tāda Jēziņa, Jēziņu dalītājs aiziet, ja? Iedala vēl vienam Jēziņu, un tāda Latvija ir savairojusies. Un visi šie cilvēki iet uz Elli, jo ja garīgais kāds līderis, kurš izdomāja studēt draudzi, ja, uzsākt, sākt, nu, teiksim, nezinu, katrs kaut kādu lēmumu pieņēma, kāpēc būs tur par, nezinu, draudzes ganu mācītāju, vienalga, nu, katram ir kaut kādi savi tur motīvi vai ceļi, vai veidi, vai kāpēc, kā, nu, tur viens stājas, tur gribēju, es jūtu aicinājumu, es jūtu, ka man pa kāju tek, tur silta čuriņa, ja katrs jūta savādāk, nu, piedodiet par akal sarkasmu un humoru, bet katram tas viss bija savādāk. Nu, un tagad ot šitādi notecējuši visi pie kancelēm stāv, ja, un ja viņš ir šāds Jēziņš, notecējušais, ja, piedodiet atkal pa skarbo, negribiet, neskatieties, nezinu, bet kam ir, kas ir īstie veči, klausieties un skatieties līdz galam, ja, video, vai ne? Un tāpēc tādi idiņus rada, un tāpēc ir šis gleškas kantoris, pilnīgais bezdievīgais, miesīgais, ārišķīgais, liekulīgais, pilnīgs, var teikt, grēcinieku midzenis, grēcinieku štampcētava, ražotava, Allans Parijants, ja? Žavners, Jencīts, tie taču visi ir midzeņi, jeb tipogrāfijas, nu, sātana tipogrāfijas, šie visi ir sātana tipogrāfijas. Jo, ja, tāpēc, ka es tagad saprotu arī to fīču, ja, ja tie visi, kas grib tur būt pie varas un caur to ar naudu, jūs paskatieties, parādiet, Open Game'am ir ziedot un konta numurs. Jelgavas šitai Ziemassvētku draudzēji, Ozolinkēviču, ja, kas skaitās Ziemassvētku draudzes, viņi vairs nav vasarasvētku, es jau viņus pārsaucu pa Ziemassvētku sen, ja. Visiem ir konta numurs, jau sūtiet, dodiet, svētījiet, atbalstiet, kā saka, vai ne? Nu, saprotiet, visi šie midzeņi naudu grib. Tad šķetinām, kāpēc tad tu pagaidi? Tu par Elli, par nāvi, par grēku runā? Ā, ja tu šitā sāksi runāt, tad tavas, tur nosauksim, pustukšās telpas paliks vēl pustukšākas. Jo tāpēc, kad es tagad aizvien vairāk un vairāk sāku saprast, ja, tauta grib dzirdēt, labās lietas, un tātad tie sātans zin grēcinieka, kritušā, miesīgā cilvēka vēlmes. Visu sātans zin, un viņš paceļ šādus cilvēkus, un noliek pie kancelēm, un mierīgi sātans, var teikt, palangā, krastmalā, tur uz zviļņa guļ, Lietuvā palangā atpūšās, jo viņš zin, ka viņa darbu veiksmīgi, šobrīd pa Latviju kaut vai runāsim, Latvijā šie džeki dara, sākot ar Ļeģājeviem un pārējiem, pilnīgi, viņi mierīgi dara sātans, es saku, viņš ir palangā, aizbrausiet uz palangu, ieraudzīsiet, viņš ir norezervējis sev lielāko zvilni tur, ja, un mierīgi tur guļ un atpūšās, jo Latvijā sātana aģenti strādā, nes tik visiem Jēziņu, ja, un neviens nerunā. Un tāpēc arī draudzēs ir
nepiedzimuši no augšienes un nepiedzimuši no jauna cilvēki. Tātad, kas tad tie ir? Tie ir grēcinieki un šobrīd visi kantori. Prieka nami, prieka nams. Šie visi priecājās, jo viņi visi draudzīgi iet uz elli, tāpēc, ka sātans viņus ir pievīlis ar mācību, jau ar teoloģiju, ar nepareizo, un šie visi ir miecīgi, sekli, zemi, zemīgi, zemiski, neatgriezti, miesaskāri, naudaskāri, baudaskāri, lepnuma pilni, ja, liekuļi, un viņi visi iet uz elli, līdz brīdim, kamēr kāds neatjēgsies un pēkšķi nekritīs gar zemi un nelies bargas asaras un neteiks Dievs glāb mani un zemdini mani no jauna.